sveiciens no Latvijas olu ražotāja Baltika Ovo. Un, nu, mēs esam ne tikai olu ražotājs, bet arī saldējumu ražotājs. Un, man ir milzīgs prieks un gandarījums jums prezentēt mūsu jaunos divus bērniņus, jaunos divus produktus. Mēs esam sākuši piedāvāt gan olu melanžu plombīru, gan šokolādes, gan vanīļas garšu, gan arī olu baltu un proteīnu saldējumus, kas ir četrās krāsās un ar četrām garšām. Tas ir gan mango, zemene, šokolāde un vaniļa. Un kā tad mēs nonācām pie šīs idejas, jo, protams, ka saldējumi viena no pamata sastāvdaļām ir ola. Un tas ir mūsu arī nākotnes stratēģiskais attīstības virziens, ka mēs noteikti pievērsīsim uzmanību tiem produktiem, kas satura olu, šo brīnišķīgo superproduktu. Ja mēs runājam par olu plombīru, gan šokolādes, gan vaniļas, tas noteikti būs saldējums, kas jūsos raisīs atmiņas par bērnību, jo tā tiešām esam piestrādājuši, lai tā būtu riktīga bērnības garša, klasiska, ar nežēlojot olu. Savukārt, ja mēs runājam par proteīnu saldējumiem, tur ir brīnišķīgas garšas, un to saldējumu var ēst bez grēka sajūtas, jo tur ir ļoti maz cukura un ļoti bagāts ar proteīnu, kas jūs piepildīs ar enerģiju un negrēkojot ar lieku cukuru uzņemšanu. Šobrīd ir pieejamas plombīram divas garšas un proteīnu saldējumam četras dažādas garšas. Protams, ka tas ir sākuma komplekts, un noteikti, ka mēs nākotnē strādāsim gan pie jaunām garšām, gan arī pie jauniem videi daudz draudzīgākiem iepakojumiem.